šovakar raidījumā. Speciālo uzdevumu bataljons dodas izšķirt dūru vicinātājus Līvānos. Meiteņu komandas uzkrāja pieredzi basketbola kausā Lūsenes. Vairākiem līvāniešiem nelāgi beidzās nakts izklaide pie Līvānu bāra boikot. Klātesošo starpā radās domstarpības, kas pārauga grupveida kautiņā. Notikušais ir iemūžināts video novērošanas kameras ierakstā, kas publiskots sociālajos tīklos. Boikotu pārstāvji, kuri izsauca valsts policiju, uzsver, ka tā ir pirmā reize, kad pie bāra izcēlies šāda mēroga kautiņš. Lai izšķirtu dūru vicinātājus, likumsargiem palīgā nācās saukt valsts policijas speciālo uzdevumu bataljonu. Pie kāda bāra vairākas personas ir iesaistījušās kautiņā un saistībā ar šo notikumu ir uzsākta resoriskā pārbaude. Šobrīd likumsargi skaidro kautiņā izcelšanās iemeslus un arī tajā iesaistītās personas. Pēc detalizētākas informācijas iegūšanas lems vai pret kādu no personām tiks uzsākts administratīvais pārkāpumu process. Likumsargi informē, ka saistībā ar notikušo nenoviena nav saņemti iesniegumi par miesas bojājumu nodarīšanu. Precīzu kautiņa dalībnieku skaitu policijā pagaidām nevar nosaukt, bet aculiecinieki ziņo, ka incidenta pamatā ir konflikts starp divām ģimenēm un ka iesaistīti arī Līvānos zināma sporta kluba pārstāvji. Notikums radījis komentāru vētru sociālajos tīklos, kur tiek izteiktas dažādas versijas par to, kas un kā bijis, meklēti vainīgie un apspriests, cik droši var justies Līvānu iedzīvotāji uz ielas. Nesen tika izveidota Līvānu novada pašvaldības policija, bet tās darba laiks ir tikai darba dienās līdz 2017. Tādēļ šo notikumu laikā pašvaldības policija nestrādāja. Te jau saka, ka kāpēc pašvaldības policija neiejaucās, nav jāiejaucās šajās gadījumās, šādās tieši situācijas nakts laikā, bet nu, valsts policija nostrādāja visu, cik man zināms, atbilstoši tai situācijai un būtībā viņi arī darbojas un strādā. Līvānu novada pašvaldības vadība uzsver, ka reaģējot uz notikušo ir veiktas sarunas ar tiesībsargājošajām iestādēm. Mēs esam pārrunājuši gan pirmdien, gan šodien es runāju. Viss notiek. Par drošību uz priekšu varu garantēt mūsu iedzīvotājiem, ka 20 gadu šāda demonstratīva kaut kāda darbība gājeni vai kaut kas nav bijuši Līvānos, arī turpmāk viņu nebūs. Kā jūs to varat garantēt? Garantēt ar to pašu, ko runāju, ko jūs arī jautājāt. Tātad par sarunām pirmdien, šodien. Un rīt man arī ir sarunas ar mūsu arī spēka struktūram, kuras nodarbojas ar to un kam ir arī īstenībā jānodrošina ne jau tikai pašvaldības vadībai, bet mums kopumā jādomā par iekšējo drošību. Sarunu laikā tiek apspriesta gan nepieciešamība pastiprināt uzraudzīt bāra apkārtni, gan arī paplašināt pilsētā izvietoto video novērošanas kameru klāstu. Jēkabpils sporta hallē norisinājies meiteņu basketbola kauss Lūsenes, kurā piedalījās 10 meiteņu basketbola komandas no Jēkabpils, Rēzeknes, Cēsīm, Ogres un Valmieras. Šādas sacensības Jēkabpils sporta skola organizēja jau otro gadu. Ideja par turnīru radās, ņemot vērā, ka Jēkabpils sporta skolas basketbola nodaļā ir meiteņu grupas, kurām nepieciešama spēļu pieredze. Pagājuši gadu radās ideja tāda, kad pietrūkās jaunietēm meitenēm spēles, nebija tās prakses, bet mēs jau gribējām jau redzēt, ko viņas prot laukumā izdarīt, lai arī saprastu, ko treneriem labāk darīt treniņos, jo noteikti tas, ko meitenes dara laukumā, ja, tas, teiksim, to treneris redz un rodas kaut kādas tās niencītes, uz ko piestrādāt vairāk treniņos. Ja pirmajā turnīrā piedalījās tikai 6 komandas vienā vecuma grupā U11, tad šogad pasākums bija plašāks, sacentās 10 komandas divās vecuma grupās U11 un U12. Pēc sīvām cīņām visas dienas garumā pirmo vietu ieguvēju komandas tika apbalvotas ar uzvarētāju kausu, katrā vecuma grupā tika noteiktas arī vērtīgākās spēlētājas, bet pirmo līdz trešo vietu izcīnītājas saņēma sacensību medaļas. Jēkabpils U12 vecākās grupas meitenes četru komandu konkurencē ieguva trešo vietu,
Jā, ļoti divās sīvās cīņās bija. Jā, un nebija arī tu otrai vietai. Savukārt jaunākās grupas meitenes sešu komandu konkurencē izcīnīja piekto vietu. Jā, divas zaudējumi bija un par piekto vietu uzvarējām Rēzekni. Līdz ar to arī ļoti noderīgs un vērtīgs turnīrs arī jaunākās grupas meitenēm. Meiteņu basketbola kauss Lūsenes tika organizēts ar Latvijas basketbola savienības atbalstu. Šādas sacensības palīdz ieinteresēt jaunākos sportistus, cītīgāk apgūt basketbola spēli, kā arī veido stingrāku pamatu šī sporta veida attīstībai. Domāju, ka noteikti mēs to uztaisīsim kā ikgadējo turnīru un katru gadu centīsimies to latiņu celt vēl augstāk. Ja? Varbūt gadiem ejot uz priekšu varētu vispār uztaisīt kā starptautisko turnīru, kas vispār jau būtu ļoti, ļoti augstvērtīgs un noderīgs pārējiem, ja? Un piesaistīt arī citas komandas no citām vietām Latvijas un arī ārpus Latvijas. Jā, tā kā tāda doma noteikti ir mums. Jēkabpils sporta skola labprāt gaidīs jaunas meitenes, kuras vēlas pilnveidot savas prasmes basketbolā. Līdz šim noteiktajos bezmaksas reisos reģionālās nozīmes autobusa maršrutos no 16. septembra pasažierus apkalpos par maksu. Atbilstoši lēmumam pat labam esošie bezmaksas reisi, kurus Jēkabpils novadā noteiks par maksu, ir maršruts Jēkabpils Sunākste un Jēkabpils Mežgale. Autotransporta direkcijas statistika par 2023. gada pārvadāto pasažieru skaitu liecina, ka kopš bezmaksas maršrutu ieviešanas ir tikai daži virsieni, kuros pasažieri vairāk izmanto bezmaksas maršrutus, turklāt tie ir nelielos apjomos. Biedrība Vidusdaugavas NVO centrs uzsākusi projekta Kultūra tandēms realizēšanu. Tā laikā iespējams uz aktivitātēm pieteikties Ukrainas civiliedzīvotāju bērniem un jauniešiem, kuri bēgot no kara savā valstī pašlaik dzīvo Latvijā, Jēkabpils un Aizkraukles novados. Dažās aktivitātēs iesaistot arī viņu ģimenes locekļus un uzņemošo kopienu pārstāvjus. Projekts tiks realizēts līdz šā gada 31. decembrim. Pirmā projekta aktivitāte jau ir norisinājusies. Tās laikā projekta dalībnieki devās velobraucienā pa īpaši izstrādātu maršrutu. Vairāk par projektu, tā aktivitātēm un iespēju pieteikties iespējams uzzināt, sazinoties ar projekta vadītāju zvanot uz telefonu numuru 29811673. Šogad Eiropas kultūras mantojuma dienas norisināsies no 6. līdz 8. septembrim. Tās veltītas kultūras mantojuma pieejamībai un drošībai. Zemgalē būs pieejami 16 objekti, 5 no tiem atrodas Jēkabpils novadā. Savas durvis vaļā vērs Krustpils pils, Jēkabpils vēstures muzejs Sēļu sēta, Jēkabpils aizsargunams, Dzirkaļu pilskalns un Raiņa muzejs Tadeneva. Eiropas kultūras mantojuma dienas kopš 1985. gada kopīgi organizē Eiropas Savienība un Eiropas Padome. Tās ir populārāko Eiropā svinēto kultūras pasākumu vidū. Ar pilnu pasākumu programmu var iepazīties portālā Jēkabpils laiks. Lai apzinātu un godinātu Zemgales turisma pakalpojumu sniedzējus, kuri godprātīgi un sekmīgi darbojas turisma nozarē, vienlaikus attīstot gan savu uzņēmumu vai apskates objektu, gan Zemgales reģionu. Jēkabpils Jelgavas Bauskas Aizkrauklis Dobeles novada un Jēkabpils pilsētas turisma vidi, kā arī sekmē uzņēmuma un Zemgales turisma tēla popularizēšanu. Šogad otro reizi tiks pasniegta Zemgales turisma gada balva. Līdz 24. septembrim Zemgales reģiona turisma informācijas centri turisma pakalpojumu sniedzēji tiek aicināti izvirzīt pretendentus 5 nominācijās. No 10. oktobra procesā tiks aicināta iesaistīties arī sabiedrība, balsojot par Zemgales zelta dukātu. Vairāk informācijas un pieteikumu anketa pieejama portālā Jēkabpils laiks. Jēkabpils sporta centrs ir apkopojis informāciju par atvērtajiem treniņiem, kas gaidāmi Jēkabpils novadā septembra mēnesī. Jēkabpilī paredzēta vispār attīstošā vingrošana un citas sportiskas aktivitātes. Aknīstai treniņi volejbolā, 3x3 basketbolā un treniņi ģimenēm ar bērniem. Ancenē ģimeņu un bērnu treniņi, savukārt salā būs treniņi novusā un funkcionālajā vingrošanā. Sestajā septembrī 2009. Atašienas skola un parks pārvērtīsies par dabas izziņas centru. Skolas zālē varēs izzināt putnus, kukaiņus un sikspārņus. Tāpat būs iespēja izgatavot putnu būrīti un izveidot savu vardi.
pēc tam plānots pikniks ar līdzi paņemtajām uzkodām. 6. septembrī pulksten 17. Jēkabpils stadiona tribīņu ēkā notiks pirmā šīs sezonas Jēkabpils sporta centra balvu izcīņa šahā. 6. septembrī pulksten 16. Viesītes kultūras centrā sēlī norisināsies dzejas pēcpusdiena. Pasākumā paredzēta arī Viesītes dzejnieces Anitas Orbidānas dzejas grāmatas domas, kā dūcošas kamenītes atvēršanas svētki. 7. septembrī pulksten 17. Gārsenas pilī būs klausāms akadēmiskās mūzikas kvarteta koncerts sēlīs ainavas – Muižu kamermūzika. Tajā piedalīsies Ingus Grīnbergs, Dārta Stašāne, Diāna Reimane, Justīna Bauliņa un Sandra Bondare. Kā pareizi eksploatēt brūnos konteinerus? Šķirojot bioloģiskos atkritumus, jāņem vērā, lai izvairītos no nepatīkamām smakām un kāpuru insektu vairošanās konteineros, tajos nedrīkst mest šķidrumu saturošus atkritumus. Tāpat nepieciešams rūpēties, lai konteinera vāks būtu aizvērts. Tas regulāri jāmazgā un jādezinficē. Konteinerā drīkst izmest atkritumus maisiņos, kas paredzēti kompostēšanai. Konteineru mazgāšanu un dezinfekciju var pieteikt CIA Jēkabpils pakalpojumi. Sasildi savus mājas ar pati kurināmās koksnes produktiem. No augstas siltumietilpības skujkoka briketēm līdz pat kamīnmalkai. Pata plašajā piedāvājumā tu atradīsi tieši to, kas vajadzīgs tavām mājoklim. Vai tev nepieciešams neliels daudzums vai visa palete? Mums ir izcinājumi katras mājas siltumam. Apmeklē pata veikalus Rīgā, Dreiliņos, Valmierā, Saldū vai Liepājā. Un iegādājies kvalitatīvu kurināmo savām mājām. Ātri, vienkārši un izdevīgi. Viss nepieciešamais tagad arī nopērkams vien ar dažiem klikšķiem mūsu e-veikalā www.patatimber.lv.